Čau visiem atkal! Šodien es gribētu parunāt par to, kā orientēties sava ķermeņa signālos un ko tas mums sūta, kā aptuveni saprast, ar ko strādāt, kur rakt dziļāk un kas ir pie vainas. Un sāksim mēs ar kakla muguras skriemeļa izpētīšanu un to ietekmi uz orgāniem un izplatītākās slimības. Tātad, lai jums vieglāk būtu tā kā vizualizēt un saprast, es jums rādīšu uz šī zīmējuma. Tātad, sāksim ar kakla skriemeļiem. Kaklā ir 7 skriemeļi. Sāksim ar skriemeli C1. C1 ietekmē lielo galvas smadzeņu augšējo daļu, un izplatītākās slimības, ko izraisījuši skriemeļu bojājumi, būs migrēna, atmiņas traucējumi, epilepsija jeb krītamā kaite, hipertonija un smaguma sajūta galvā. Skriemelis C2 atbild par galvas smadzeņu lejas daļu, smadzenītēm un acīm. Izplatītākās slimības ir līdzsvara traucējumi, redzes traucējumi, acu slimības. Skriemelis C3 atbild par degunu, ausīm un aizdeguni. Izplatītākās slimības būs iesnas, haimorīti, polipi un ausu slimības. Skriemelis C4 ir atbildīgs par mēli un rīkli. Izplatītākās slimības rīkles iekaisums, adenoīdi un garšas sajūtas notrūlināšanās. C5 balsene, balss saites. Izplatītākās slimības balsenes iekaisums, balss saišu iekaisums, angīna. C6 ir atbildīgs par vairogdziedzeri, vielmaiņas traucējumi, nervozitāte, aritmija. Skriemelis C7 atbild par blakus vairogdziedzeri. Izplatītākās slimības kalcija apmaiņas traucējumi, kaulu atmiekšķēšanās. Tālāk mums iet 12 krūšu skriemeļi. Sāksim ar T1, 2 un 3. Šie 3 skriemeļi atbild par plaušām. Izplatītākās slimības ir bronhīts, plaušu karsonis un astma. Sākot no C5 līdz T3 skriemeļiem, tajā rajonā ir arī roku sāpes, tirpoņa, stīvums, deformācija. Tālāk mums iet T4 un T5. Tas ir atbildīgais par krūtīm. Un izplatītākās slimības ir fibroadenomatoze un audzēji. Tālāk mums iet T6, tā atbildīga par orgānu sirds. Izplatītākās slimības ir visas sirds slimības, asinsrites traucējumi, astma un pazemināts asinsspiediens. Tālāk mums iet T7. T7 ir akna, žultspūslis, liesa. Slimības visas aknu kaites, ciroze, žultsakmeņi, ādas slimības, asinsrades orgānu slimības. Skriemelis T8 atbild par nierēm, virsnierēm un diafragmu. Slimības ir paaugstināts asinsspiediens, nierakmeņu veidošanās, nieru bļodiņu iekaisums, pazemināta organisma pretoties spējas slimībām. Tālāk mums iet T9. T9 atbild par kuņģi, 12 pirkstu zarnu, aizkuņģu dziedzeri. Un izplatītākās slimības ir kuņģa čūla, gastrīts un diabēts. Tālāk mums iet T10, T11, T12 un arī ietverot jostas skriemeļus L1 un L2 atbild par zarnu traktu, un izplatītās slimības ir visi gremošanas traucējumi, aizcietējumi, caureja. L3 ir orgāni sievietēm olnieces, vīriešiem dzimumdziedzeri. Visas vīriešu un sieviešu dzimumu orgānu slimības un neauglība. L4 ir orgāni sievietēm dzemde, vīriešiem priekšdziedzeres slimības.
Un no slimībām ir mioma, menstruāciju traucējumi, priekšdziedzera slimības. L5 atbild par urīna pūsli, un slimības ir iekaisumi, urīna nesaturēšana. Tālāk mums iet krusti, un krusti sanāk atbild par seksuālo enerģiju, kas tonizē ķermeni. Un izplatītākās slimības ir seksuālās dzīves traucējumi. Tad mums iet astiskauls, un astiskauls ir atbildīgs par starpeni, taisno zarnu un maksti. Un slimības ir urīna un izkārniem nesaturēšana, sieviešu dzimuma orgānu noslīdēšana. Un skatoties no L1, L2 un visi uz leju līdz krustiem, tur ietilpst arī kājas asinsapgādes traucējumi, vēnu un artēriju iekaisumi, gangrēna. Skriemeļa bojājuma rajons, tas nozīmē pa labi, pa kreisi, priekšā vai aizmugurē, tieši atbildīs slimībai. Pa labi, priekšā, aizmugurē, augšā, lejā, tas būs tieši tas, pēc ko jūs noteiksiet savu slimību, ar ko jums strādāt. Tas jums tā kā palīdzēs izprast šo ķermeņa tā kā impulsu sūtīšanu jums. Tātad, ņemam labo pusi. Ķermeņa labā puse ir sievišķās enerģijas nesēja, un tā ir saistīta ar maternitāti un sievišķo sākotni. Ja jūs esat sieviete, jūsu mātes vislabais, sliktais pastiprinās jūsos un izpaužas ķermeņa labajā pusē. Spēcīga labā puse nozīmē spēcīgu mātišķo sākumu. Vārga labā puse liecinās par to, ka jums ir problēmas ar māti, sievu, meitu vai sievišķo dzimumu kā tādu. Varat paskatīties uz sevi spogulī, un ja labais plecs ir zemāks uz labās lāpstiņas paugurs vai pat kuprītis, tad sanāk, ka muguras augšējā daļa ir mīlestības jūtu izpausme. Jūs jūtat, ka māte jūs nemīl vai nepieņem mīlestību, vai jūsu jūtām nav atbildes no mātes un tā tālāk. Un šis smagums tā kā liec jūsu labo plecu uz leju. Ja muguras labā puse ir sakumpusi, tas nozīmē, ka jūs jūtaties vainīgs mātes priekšā. Ja iegurņa labā puse ir noslīdējusi, tas nozīmē, ka dzīves grūtības un neatrisināmas materiālās rūpes, kā naudas trūkums, ko izjutusi jūsu māte, tagad kā smagums guļ jums uz sirds un gaida, lai no tā visa atbrīvojaties. Pārējo orgānu slimības skatās pēc iepriekš sauktā principa, tā jūs varat sameklēt, kas jums, tā kā, principā, ar ko jums ir jāstrādā. Ķermeņa kreisā puse. Ķermeņa kreisā puse ir vīrišķā enerģijas nesēja, tā saistīta ar tēvu un vīrišķo sākumu. Spēcīga kreisā puse liecina par labām attiecībām ar tēvu, bet vāja vai slima ķermeņa kreisā puse gaida, lai jūs atbrīvotos no stresiem, kas saistīti ar tēvu, vīru, dēlu vai vīrieša dzimumu vispār. Lai atbrīvotu stresu, piedodiet, pamatīgi pārdomājiet visas tās problēmas, kas saistītas ar vecākiem, un ja sapratīsiet, kur slēpjas vaina, tad principā izklusieties no bēdām. Citam tas var aizņemt ilgāku laiku, jo var būt dažādi aizvainojumi vai lietas, ko ir ļoti grūti piedot. Ar to visu ir jāstrādā, jo jebkurš stress, vainas izjūta vai bailes jums traucē dzīvot mierā un harmonijā un rada kaitas un sāpes. Principā nav cilvēku, kam nebūtu bijis ar tēvu vai māti saistīta stresa, tā tad arī stresu, kas saistīti ar vīriešiem un sievietēm, tā kā vispār. Stresa jēdziena izpratne
parasti ir diezgan neskaidra, un gribu piebilst, ka neveiklības, kauna, noslēgtības, diskomforta, jūtas neprasme rast izēju un daudzas citas šāda tipa īpašības arī skaitās stress. Visas tā kā pretišķības veido vienotību. Arī tēvs un māte vai labā un kreisā puse, ja? Tāpēc nevienmēr izdodas noteikt slimības diagnozi. Un šo slimības diagnozi nevienmēr izdodas noteikt, tāpēc, ka tā var skart abas ķermeņa puses. Nu, piemēram, sāp kreisais plecs un labā roka. Tie tirpst un tos nevar pacelt. Ja? Tas nozīmē, ka tēvs un māte viens otru ietekmēdami kļuvuši līdzīgi un vienādi tā kā ietekmē abas jūsu ķermeņa daļas. Te var tikai pateikt, ka tā ir viņu problēma un jums tā nav jāuzņem sevī. Turklāt lūdziet piedošanu, ka viņiem ir šādas problēmas un piedodiet sev, ka esat uzņēmis viņu problēmas un lūdziet piedošanu savam ķermenim, ka tādā veidā esat nodarījis viņam pāri. Līdzīgi kā manā video sarunā ar skumjām, veidojiet savu stāstījumu, sarunājieties vai pie sevis, ja gribat, tad varat arī to darīt skaļi. Ar savām skumjām, bēdām lūdziet piedošanu tik ilgi, cik jums tas būs nepieciešams, lai jūs sajustu, ka jūs to esat atlaiduši. Varbūt kāds varētu teikt, kā lai kļūst tik bezsirdīgs un kā lai neņem vērā vecāku pārdzīvojumus. Ja? Negatīvais ir jāuztver tikai ar prātu, neielaižot to, principā baigi dziļi sevi iekšā. Tad jūs varēsiet virzīt visu problēmu risināšanai, tā kā visu to labo virzīt problēmu risināšanai vai citu cilvēku atbalstam. Īsāk sakot, pa vienu ausi iekšā, pa otru ārā, ja? Un saglabājiet vēsu prātu, ja tas ir iespējams, jo, ja pats līdz sirds dziļumiem iedziļināsieties problēmās, jūs nespēsiet palīdzēt saglabāt to mieru tam otram cilvēkam, ja, jo pats jau būsiet stresā. Tālāk, ķermeņa priekšpuse. Ķermeņa priekšpuse ir jūtu enerģijas paudēja. Viss, kas ir ķermeņa priekšpusē, ir saistīts ar negatīvām jūtām, ko esat uzņēmis sevī. Aizmugure. Ķermeņa aizmugurējā daļa ir gribas enerģija, gribas spēks. Tas ir viss, kas nomāc vai iznīcina jūsu gribu. Valda pār to, saindē, grauj, pazemo, izsmej to, atņem jums iespēju apmierināt jūsu vajadzības, ja, sasniegt mērķus. Gribas spēka graušana ir dzīves graušana. Ķermeņa aizmugurējā daļa vai mugura, tas pats mugurkauls, nozīmē dzīves principus, kas dzīvei dod jēgu. Augšpuse. Ķermeņa augšējā daļa liecina par enerģiju, kura virzīta uz nākotni, un ja cilvēks baidās par nākotni, tad slimo viņa ķermeņa augšējā daļa. Turpretī lejas daļa liecina par enerģiju, kura virzīta uz pagātni. Un ja pagātne bijusi cilvēkam skarba, tad slimo ķermeņa lejas daļa. Te vienkārši tā pamatīgāk jāpiepuls un jāpadomā, un tad jūs savā ķermenī principā saredzēsiet apbrīnojumu loģiku, kas ļaus atrast atslēgas informācijai, kam ko piedot, kam lūgt piedošanu. Un jāatcerās tas, ka šīs zemes cilvēki, jebkurš sākums ir meklējams pagātnē, jo mācība par piedošanu balstās uz pagātnes izskaidrošanu sev pašam un pirmscēloņa novēršanā. Tā kā mēs uz mūžīgiem laikiem ar
neredzamu nabas saiti esam saistīti ar māti, tad mātes ietekme uz bērnu bieži vien ir tik liela, ka mēs kļūstam līdzīgi saviem vecākiem un sākam tādā pašā veidā tā kā ietekmēt arī citus. Tas nozīmē, ja man ir negativitāte, ar ko es iespaidoju dzīves biedru, ģimeni vai kolektīvu, tad man principā tiem jālūdz piedošana. Tātad jebkurš cilvēks loģiski spēj noteikt slimības izraisītāju stresu, ja vien viņš zina, kā ķermenī izvietojas enerģijas. Tas bija ķermeņa priekšējā daļa ir jūtu enerģija, kreisā puse vīrišķā enerģija, labā puse sievišķā enerģija, ķermeņa aizmugurējā daļa ir gribas enerģija, gribas spēks. Tad pa posmiem sadalot muguras tā kā iedalījumu. No paura līdz 3. krūšu skriemelim plus plecs un rokas augšējā daļa plus 1. līdz 3. pirksts. Jā. Tās ir mīlas jūtas un tipiskie stresi būs bailes no tā, ka mani nemīl, bailes, ka nemīl manus vecākus, ģimeni, bērnus, dzīves biedrus un tā tālāk. Tad 4. un 5. krūšu skriemelis plus rokas lejas daļa plus 4. 5. pirksts un plus paduses dobumi. Jūtas ir ar mīlestību saistīta vainas izjūta un aizvainojums. Tipiskie stresi būs bailes, ka mani apvaino, ka mani nemīl, pats vainoju citus, ka mani nemīl. 6. līdz 12. krūšu skriemelis ir jūtas būs vainas izjūta un citu cilvēku vainošana. Tipiskie stresi, bailes, ka mani apvainos, citu vainošana. 1. līdz 5. jostas skriemelis jūtas būs vainas izjūta, kas saistīta ar materiālajām problēmām un citu vainošana. Tipiskie stresi, bailes, ka mani vainos nespējā atrisināt materiālās problēmas, bailes, ka mani vaino naudas šķērdēšanā, citu vainošanu visos materiālajos dzīves jautājumos. Un no krustiem līdz pirkstiem ekonomiskas problēmas, tas būs tipiskie stresi, būs bailes no ekonomiskajām problēmām. Un bailes sagrauj gribas spēku. Kā jau zināms, gribas spēks mums atrodas aizmugurē. Tā ir mugura. Bailes tas ir virsnieru dziedzeru stress, kas caur čakrām aptver visu ķermeni, un baiļu pārņemtais orgāns nespēj strādāt, un ja orgāns nevēlas, tad to nevar piespiest. No vecāku stresiem cieš bērni, jo viņi vecākos vēlas redzēt tikai pašu to labāko. Ja? Tie, kas labo pagātnes kļūdas, vienlaikus maina savu nākotni. Tieši tik vienkārši mainās jūsu attieksme, mainās uztvere, un viss jums apkārt mainīsies līdzi. Bailes var izpausties arī kombinācijās ar dažādām čakru enerģijām. Īpaši spēcīgi ir cilvēku baiļu maģija mūsdienās. Tas ir dažādākās stihiskās nelaimes, kari, ekonomiskais haoss, noziedzība, nenoteiktība, neaizsargātība, dažādi pareģojumi. Šis viss sēj cilvēkos bailes un izraisa dažādas slimības. Cilvēki nepadomā par to, ka visas šīs problēmas ir dabīgas un ir cilvēces aplamās domāšanas un rīcības sekas. Tas, ka labajam seko sliktais, jā, tas ir tikai normāli, un pēc tam atkal nāk labais. Bailes tikai vairo slikto, tomēr cilvēki vienalga turpina baidīties. Tas, kurš piedod, atraisa, jā, savas bailes un var dzīvot dvēseles mierā un harmonijā pats ar sevi,
Tāpēc tagad papētīsim, kā izpaužas bailes čakrās. Šī zīmējumā es jums parādīšu par čakrām. Sāksim ar, sāksim ar augšējo čakru. Augšējā 7. čakra nozīmē bailes uzticēties sev. Lēnas norises gadījumā tās ir psihiskās slimības un neirozes. Ātras norises gadījumā psihiskās slimības un psihozes. Tad 6. čakra. Bailes no atbildības. Lēnas norises gadījumā tās būs galvas sāpes, meningīts, encefalīts. Ātras norises gadījumā tas būs insults un paralīze vai nāve. 5. čakra. Bailes no saskarsmes. Lēnas norises gadījumā tas būs vairogdziedzera, rīkles un balss saišu slimības. Ātras norises gadījumā balsenes tūska, kas var izraisīt nāvi. Tā, tad mums sanāk 4. čakra. 4. čakra ir bailes zaudēt mīļoto cilvēku. Lēnas norises gadījumā tās būs hroniskas sirdskaitas, plaušu un krūšu dziedzera slimības. Ātras norises gadījumā infarkts, astma un varbūt arī piepeša nāve. 3. čakra ir bailes no ļauna, nievājoša, dzēlīga, skaudīga, varas kāra un tam līdzīgiem cilvēkiem vai situācijas. Lēnas norises gadījumā tās būs akna, kuņģa, 12 pirktu zarnas, liesas, aizkuņģa dziedzera slimības. Ātras norises gadījumā tās pašas slimības sāsinātā formā, bieži reizē ar vemšanu un nelabumu pazīmēm. 2. čakra. Bailes par savu seksualitāti. Izraisa seksuālās aktivitātes mazināšanos, neauglību, vispārēju muskuļu tonus mazināšanos un fiziskās slimības. Ātras norises gadījumā dzimuma nespēja un dzimuma kaites. 1. čakra. Bailes par savu dzīvības spēku. Lēnas norises gadījumā šāds cilvēks nīkuļo, jūt sarūktinājumu un apātiju. Viņu nekas neinteresē un viņš klusītēm izdziest. Ātras norises gadījumā var piepeši nomirt, jo aizveras galvenais enerģētiskais kanāls. Un tad es vēl jums pastāstīšu par izplatītākajiem stresiem, kas bloķē čakru un tieši kuru. Iespējams, ka kādam vēl jēdziens stress nav līdz galam tā kā skaidrs. Stress ir saspringta organisma stāvoklis, kas rodas kā aizsarga reakcija pret negatīvajiem vai sliktajiem kairinātājiem. Stress ir acīm neredzama saikne ar slikto. Tas ir viss, kas konkrētajām cilvēkam nav labs. Medicīnā stresu analizē tā fizisko izpausmju, tās ir radušās slimības līmenī. Bet slimība nav nekas cits kā sasumēta, uzkrāta, neredzama enerģija, kas rada fizisku kaiti. Gan medicīnā, gan dzīvē cilvēks pats stresu izprot kā pēdējo psihisko spriedzi stresa virknē, kas pārdzīvoti gadu desmitu laikā un kas tieši izraisīs slimību. Tātad papētīsim stresa iedarbību uz ķermeņa daļām un populārākos stresus. Tātad mums ir 1. čakra, kas ir saknes čakra, uz astes kaula iekšējās virsmas. Viņai ir sarkanā krāsa. Enerģijas, kas ir spēka pamatā, pamatenerģija, kas saist cilvēku ar fizisko pasauli, spēja izvirzīties. Fiziskais spēks, dzīvīgums, stabilitāte, gribas spēks un vēlme dzīvot. Iedarbība, šīs čakras iedarbība uz ķermeņa daļām. Astes kauls, mugurkauls, zobi, nagi, kājas, taisnā zarna, resnā zarna, prostata, iegurņa pamats un starpene, asins šūnas uzbūve. Izplatītākie stresi, kas bloķē šo 1. čakru. Neticība saviem dzīvības spēkiem, nav vēlēšanās dzīvot, ļaunošanās uz tiem, kas ir dzīvīgi un enerģiski, fiziskā spēka noliegums, kam tas, ja man ir gudra galva, depresija, vēlme padoties dzīves grūtību priekšā vai aizbēgt no tām. Pāriesim uz 2. čakru, kaunuma kaulu čakra.
kaunuma kaula līmenī. Oranžā krāsa. Enerģija, kas ir spēka pamatā. Stihiska jūtu enerģija, seksuālās jūtas, erotika, jūtīgums. Varam gūt seksuālu un fizisku apmierinājumu. Iedarbību uz ķermeņa daļām. Iegurņa dobums, dzimuma orgāni, urīnpūslis, asinis, limfa, sperma, gremošana. Izplatītākie stresi, kas bloķē šo čakru. Nespēja mīlēt pretējā dzimuma pārstāvi, var aizvainot citu cilvēku, lai slēptu savas kļūdas, vainas un nepilnvērtības jūtas, rutīnas seks bez mīlestības, ļaunums un vēlme citiem nodarīt sāpes, nespēja gūt apmierinājumu un dzimumdzīvē un saskatīt seksa partnera kaisli, vilšanās seksuālajā dzīvē, savu kaislību nomākšana, ietiepība un prasīgums pret partneri, seksualitātes noliegums. Man nav spēka noņemties ar tādām bezjēdzībām, darbs ir svarīgāks. Bailes saistībā ar seksualitāti, attieksme pret to, kā nožēlojam amorālu nodarbi, kas atņem spēkus. Neatzīst, ka seks atjauno dzīvības spēkus un sniedz pašcieņas jūtus. Kauns par sevi vai partneri, bailes, ka neesmu līmenī, savas seksualitātes bremzēšana, sava dzimuma noliekšana. Ja? Tad trešā čakra. Trešā čakra mums ir saules pinuma čakra, nabas līmenī, dzeltenā krāsā. Enerģija, kas ir spēka pamatā, ir jūtu emocionālās dzīves centrs, personības atklāsmes enerģija, valdīšanas un vara, apmierinājums par sasniegto, iemantotā sirdsgudrība, emociju izpratne. Iedarbību uz ķermeņa daļām. Gremošana, akna, žultspūslis, liesa, nieres un virsnieres, veģetatīvā nervu sistēma. Izplatītākie stresi, kas bloķē čakru. Neapmierinātība, niknums, vāra un ietiepība. Valdīt var ar baiļu, draudu, brīdinājumu, apvainojumu, aizdomu, asaru un tā tālāk, dažādu īpašību palīdzību. Nav prieka ne par sevi, ne citiem, nevēlēšanās saprast un noticēt savām jūtām. Nepilnvērtības kompleks, personisko fizisko vajadzību noliegums, arī mīlestības un seksa noliegums. Atkarība no vecākiem un citiem cilvēkiem, cieša saikne un kontakti ar māti, nevēlēšanās būt veselam. Ejam tālāk. Ceturtā čakra. Tā ir sirds čakra. Sirds līmenī vissvarīgākā čakra, viņa ir zaļā krāsā. Enerģijas, kas ir spēka pamatā, ir mīlestības jūtas pret visu un visiem, arī dzīvi, patstāvība, palīdzība citiem, pozitīva ziedošanās, gribas spēks, kas nosaka mūsu dzīvi. Iedarbību uz ķermeņa daļām. Muguras augšējā daļa, sirds, plaušas, asinsrite, rokas, āda, acis. Izplatītākie stresi, kas bloķē čakru. Visizplatītākās jūtas mani nemīl, es neesmu mīlestības vērts. Vainas izjūta pret mīļoto cilvēku, man nesniedz pretjūtas. Nomākta mīlestība, viss man traucē dzīvot tā, kā vajadzētu. Pasaule ir nežēlīga, tajā valda liela un spēcīgā tiesības. Man viss vienalga un es daru tā, kā gribu. Es dzīvoju sev, tā kā sevi piespiesdams, jo tā vajag. Un nekā labāk nav ko gaidīt. Tālāk mums iet kakla čakra. Kakla čakra ir rīkles līmenī, tā ir zilā krāsā. Enerģija, kas ir spēka pamatā, ir saskarsme, atklātība, patstāvība, neatkarība, iedvesma, piemērošanās dzīvei, savu tiesību aizstāvēšana, veiksme, cieņas jūtas. Iedarbība uz ķermeņa daļām. Tas būs plaušu augšējā daļa, bronhi, rīkle, balsaites, žokļi, mēle. Izplatītākie stresi, kas bloķē čakru. Problēmas saskarsmē ar pasauli, nervozitāte, novērtējot bezpalīdzības izjūtu. Visas jūtas, kas tā kā aizņauts kaklu un izraisa smakšanu asarās. Neprasme, nespēja dzīvot personisko dzīvi, jo kāds vai kāda traucē.
neprasme pieņemt to, ko piedāvā dzīve, savu vēlmju neizpratne, citu cilvēku vainošana, pārliecība, ka viss vēl nav man tik slikti. Nevienam par mani nav daļas. Atstumtā izjūtas, baile no neveiksmēm, citu cilvēku tā kā, noniecināšana. Tālāk mums iet nākamā čakra. Ir pieres čakra, jeb trešā acs, pieres līmenī, gaišzilā indigo tonī. Enerģijas, kas ir spēka pamatā, redzamā un neredzamā izzināšana, intuīcija, gaišredzība, ideju rašanās, vēlmju piepildījums, pasaules attieksme pret sevi. Iedarbība uz ķermeņa daļām ir smadzenītes, lielo galvas smadzeņu lejas daļa, ausis, deguns, aizdegune, acis, nervu sistēma, seja. Izplatītākie stresi, kas bloķē šo čakru, ir konflikti starp jūtu un prātu pasauli, vēlēšanās gūt, saņemt vairāk, apvainošanās, neapmierinātība ar savu ārieni, bezpalīdzība, kaļot vai īstenojot plānus, rožaino plānu krahs, priekšstati, kas neatbilst īstenībai vai negatīvi priekšstati, bailes no atbildības, nevēlēšanās darīt ne tā, ne savādāk, protests pret visu, tāda jūtu nestabilitāte. Un tad mums paliek kroņa čakra, 7. čakra, kur atrodas galvidū un ir tāda violeti balta. Enerģija, kas ir spēka pamatā, ir pilnība, visa vienības izziņa, izjusta saikne ar savu garīgumu, ticība savām garīgajām iespējām. Iedarbība, šīs čakras iedarbība uz ķermeņa daļām, lielās galvas smadzenes un galvaskauls. Izplatītākie stresi, kas bloķē šo 7. čakru, ir neticība savam garīgumam, arī spējām, neticība sev un dvēseles mieram, nav dzīves mērķa, bailes no citpasauļu parādībām un redzējumiem sapņos, jo cilvēks netic un tāpēc neiedziļinās savos citzemju domu tēlos. Tas būtu tā kā viss, ko es gribēju šodien jums pastāstīt. Tālāk viss ir tikai jūsu rokās. Domājiet, meklējiet, atrodiet, piedodiet un mainieties. Man būs ļoti liels prieks, par jums, ja jums sanāks tāpat kā man, uzlabot savu veselību, lai jūs būtu dzīves priecīgāks. Tikai nepametiet visu iesākto, nemetiet uzreiz plinti krūmos un turpiniet strādāt ar piedošanām, jo atkal un atkal var kaut kas uzpeldēt, kaut kādi negatīvas kaut kādas atmiņas par pagātni. Jums jāmeklē visu, kas jums traucē baudīt dzīvi, un citiem tas var būt pagarāks process, citiem īsāks, bet galvenais strādājiet ar sevi, kā jau es teicu, kurš grib var klusām lūgt piedošanas un to visu izrunāt pie sevis, cits var skaļāk, bet mēģiniet maksimāli atbrīvoties no visa tā, kas jums tiešām traucē dzīvot un baudīt šo skaisto dzīvi. Tā kā līdz nākamam video!